Kā izņemt kripto atpakaļ uz saucamo eiro fiat valūtu no savas biržas konta. Tātad, neatkarīgi no tā, kurā biržā jūs esat, process varētu būt ļoti līdzīgs. Pademonstrēšu un parādīšu jums, kā to izdarīt no Binance. Tātad, pirmkārt, jums ir jāielogojās savā kontā. Tad, protams, jums vajag aiziet apskatīties uz dashboardu, ja kas kur kā notiek. Un ir vairāk veidi, protams, kā ielikt vai izņemt tātad jebkuru kriptovalūtu. Kā ievietot kriptovalūtu vai nopirkt kriptovalūtu, mēs par to esam runājuši daudz. Mūsu YouTube kanālā ir vairāk video, tātad šeit parasti ir deposit. Ja? Tātad kā to izņemt un dabūt atpakaļ savā bankas kontā. Tad, principā, jums ir jāiet šeit, kur ir poga withdraw. Viņi varētu būt dažādās vietās attiecībā no kādā ierīcē jūs skatāties un tā, bet jums jāatrod šāda poga, kas ir rakstīts withdraw. Tātad izņemt. Visdrīzāk droši vien, ka var pārslēgties arī uz latviešu valodu, ja gribat. Ja? Un tad, principā, ir jāskatās, ko jūs gribat. Tad šajā gadījumā jūs vēlaties izņemt eiro. Šobrīd manā kontā, kā jūs redzat, šeit ir 552 eiro jau, kurus es tikko samainīju no kriptovalūtas. Ja? Bet, lai jūs saprastu, kā to soli pa solim izdarīt, es vēlreiz aiziešu atpakaļ un parādīšu, kā es to paveicu, lai arī jūs to varētu saprast. Bet pirms tam tātad jums jāapskatās, ko jūsu birža piedāvā, uz kurieni skaitīt. Šajā gadījumā Binance piedāvā skaitīt tikai uz bankas kontu. Lai jūs varētu pārskaitīt uz bankas kontu, jums šis bankas konts būs no sākuma jāverificē. Tātad pirmo reizi šeit ienākot, jums būs opcija pārskaitīt bankas kontu, jūs spiedīsiet tālāk continue, kas ir tālāk uz priekšu, ja? Jums liks verificēt savu bankas kontu. Kā to izdarīt? Soli pa solim jūs to redzēsiet šeit, jums priekšā būs parādīts, bet trijos vārdos izstāstīšu. Tātad pirmā lieta, kas jums būs jāizdara, jums pirmkārtām būs no jūsu bankas konta, kas ir, piemēram, nezinu, tur Unibanka, Svetbanka, jebkura cita banka, kuru jūs izmantojat, būs jāieskaita neliela summa šeit tā kā biržā, bet nevis izmantojot karti, bet izmantojot tieši to bankas kontu, kuru jūs gribat verificēt. Tie varētu būt, piemēram, 5 eiro. Ja, un skatieties, pats svarīgākā lieta to paveicot ir jānorāda tātad no jūsu bankas normāls pārskaitījums, tātad Svetbanka normāls pārskaitījums, piemēram, tas varētu būt, tur droši vien visdrīzāk, ka tas būs starptautisks pārskaitījums šajā gadījumā iekš Eiropas, jo Binance izmanto banku Lietuvā. Un galvenais tur būs jāieliek tajās komentāros tātad norādītie ciparu kombinācija. Ja? Pēc tās viņi varēs saprast, ka jūs esat tas, kurš ir ieskaitījis. Burtiski es to izdarīju 15 minūtēs. Svetbanka pārskaitīju, turpatām uzreiz iekrita Unibankā un pēc kaut kāda laika saņēma e-pastu, ka bankas konts ir verificēts. Tas nozīmē, tagad tas konts ir verificēts vienmēr, un es vienmēr varēšu veikt tātad šo izskaitīšanu ārā tīri eiro valūtā. Tātad, kā pārvērst jūsu kripto uz valūtu? Nu, ir vairāk veidi, bet parādīsim tātad šo te vienkāršāko. Ejam uz trade, ejam uz spot. Spot trading, tas nozīmē, ka mēs uz vietas uzreiz pārdodam. Tad šajā gadījumā jums jāskatās, lai šeit būtu augšā eiro, USDT vai jebkura cita valūta, kas jums ir. Tātad, ja jums ir kaut kādas citas kriptovalūtas, tad varētu būt cits pāris. Ja jūs neatrodat savu pāri, tad pirmkārt, kas jums jāizdara, ir jāsamaina, protams, kriptovalūta uz to pāri, uz kuru jūs varēsiet pārdot. Bet, principā, tā ir vienkāršākais veids. Šeit jūs varat apstīties tātad eiro un cik daudz dažādas kriptovalūtas šeit var mainīt uz un no eiro. Ja, tā kā, iespējas ir plašas. Manā gadījumā man kontā ir USDT, līdz ar to es nāku un skatos. Šobrīd, protams, šodienas mainīt ir diezgan slikts brīdis, tāpēc, ka patām tā kā eiro ir palicis mazliet vājāks. Ja, tad, principā, starpība starp vakardienu un šodienu uz summu 500 eiro vai 550 eiro, ko es mainīju, bija apmēram $15. Tā kā jau tas, ko es nosacīju pazaudēju šajā gadījumā. Ja? Bet, fakts kā tāds. Un tad nākamā lieta, kas jums ir jāskatās, jūs varat atnākt šeit apskatīties, cik tad jums kas izmaksās. Pieņemsim, jūs gribat samainīt, tāpat kā es, 550 eiro. Man uzreiz parādās, tad tie būs apmēram 604 USDT. Vienīgais, no kā ir jāuzmanās šeit, ir tas, lai jūs neuzspiežat šo te limit order. Limit order tas nozīmē, ka jūs uzliksiet šo te izpildīšanos uz pēc kaut kāda laika. Mums vajag šo procesu izdarīt dotajā brīdī, līdz to mums vajag market order, kas ir market, tas ir tagad pēc esošās cenas. Un tāpēc ir svarīgi, lai mēs zinām apmēram, cik daudz USDT mums vajadzēs pārdot, lai mēs nopirktu šos te eiro. Līdz ar to šis limit order ļoti palīdzēja, tātad 550 eiro, vajag 605 tātad dolārus, ejam šeit uz market order, ieliekam šeit 605 dolāri un vienkārši spiežam buy. Tas viss momentāli notiek darbība un viss, kas ir vajadzīgs, ir noticis. Tad ejam atpakaļ uz savu pārskatu. Protams, ir īsceļi, kā to ātrāk izdarīt un tā tālāk. Es jums vienkārši rādu tā, lai diezgan saprotam un vienkārši spiežam šeit uz withdraw. Ja?
Tad vēlreiz spiežam šeit uz withdraw. Ejam tālāk. Tātad šeit ir attiecīgā summa, jā, tātad eiro, paņemam eiro, spiežam continue, tad mūsu bankas konts ir verificēts. Ejam uz priekšu. Atkarībā, protams, cik ātrs ir jūsu internets. Tad šeit ir balans, izvēlties, cik jūs gribat. Nu, paņemsim 550, liksim 551, tāpēc, kad 1 eiro jāmaksā ir par pārskaitījumu, tad, lai iekrīt apaļ summiņu mums kontā, jā, tad spiežam tālāk. Un tātad, lūk, arī jau mani bankas rekvizīti, spiežu confirm, apstiprināt. Nu, un, protams, tad attiecīgi jums jāapstiprina ir ar to verifikācijas veidu, kādu jūs esat verificējuši. Ja, šajā gadījumā es izmantoju otru ierīci. Izmantoju telefonu. Telefonā man ir mobilā aplikācija, un mobilajā aplikācijā, protams, ir Face ID, kas ir ļoti ērti lietojams. Tā kā drošība pirmajā vietā visos veidos, ja, tā kā tas ir svarīgi. Nu, lūk, tātad rekur withdraw order submitted, 550 eiro ir aizgājuši uz jūsu kontu, 1 eiro tātad par pārmaksu. Okay? Un burtiski redzēsim, pēc cik ilga laika saņemsim no Swedbank īziņu, kad pasākums ir noticis. Nu, patām saņēmu īziņu savā pulkstenī no Binance, kad šī izņemšana ir bijusi veiksmīga. Pulkstenī, vietpulkstenī, ja, saņēmu. Tā kā visi baigi tehnoloģiski šeit, ja. Un paskatīsimies jau, pēc cik ilga laika tā iekritīs kontā. Šobrīd pulkstenis ir bez 3 minūtēm 9 no rīta. Apskatīsimies, cikos tad šis pārskaitījums būs noticis. Nu, lūk, un kā redzams šeit ekrānā, nepilnu pusotru minūtu vēlāk nauda ir jau manā Swedbank kontā. Protams, šis uzņēmums neskaucās Binance, kas tur ir reģistrēts, tas ir viens no viņiem apakšu uzņēmumiem, kas reģistrēts droši vien kā Lietuvā. Līdz ar to viss notiek ātri. Tātad šī verifikācija bija svarīga. Ja, un tā tālāk. Kas attiecas uz visām pārējām lietām, ko jūs jautājat par nodokļiem, par visām pārējām lietām, mums ir šeit YouTube kanālā pilnībā skaidrojums par to, kas ir un kādi nodokļi jāmaksā no darbībām ar kriptovalūtu, kad jūs viņu ieskaitat atpakaļ savā kontā. Tā kā droši izpētiet, skatieties, ielikšu arī linku šeit apakšā. Plus tiem, kuri vēl nav reģistrējušies biržā, Binance vai Bybit, kuru mēs izmantojam ikdienā, linki zem šī video apakšā, dariet to, ja, šis viss ir veselīgi, priekš izglītošanās, priekš jūsu darbības, priekš visām pārējām lietām. Regulācijas nāk arī Latvijā, kā jūs redzat, arī presē rakstīts, ja, no tā nevajag baidīties, jūs darat visu caurspīdīgi, prātīgi un saprotam, tad viss ir kārtībā. Ja, tā kā, draugi, darbojamies arī kripto pasaulē, neguļam, tirgus kustās un vēl jums visiem panākums. Pagaidām, čau! Ja šis bija video, kas tev palīdzēja, iespied laiku, tas ļoti noderētu.